Jau no pirmās dienas cilvēki bija mūsu iedvesma. Treneris Luka Banki jau pirms pasaules kausa sākuma bija ierakstījis savu vārdu Latvijas basketbola vēsturē. Viņam pirmajam izdevies Latviju aizvest līdz pasaules kausam. Kopš darba sākuma Banki Latvijas izlase vedis pretī vienai uzvarai pēc otras. Kopumā 24 spēlēs Banki vadībā piedzīvoti tikai 3 zaudējumi. Kas padara Luku tik īpaši kā treneri? Es domāju, viņi kaut kāds, nezinu, uzticīja mums. Kaut kāds viņa itāļu īpašības, es nezinu, kā es varu izstrot. Viņš ir ļoti labs orators, viņš ļoti labi māk mūs nomotivēt. Mēs atrodam kopīgu mērķi un tad ir daudz vieglāk spēlēt. Viņš uzticās visiem, viņš laiž visiem dod iespējas un viņš nešķiro spēlētājs. Banki nāk no samērā nelielas pilsētas Itālijas vidienē – Grosseto. No 80. Gadu vidum līdz pat 2018. Gadam kā treneris strādājis tikai Itālijā. Pēc tam vadījis klubus arī citviet. Līdz šim Banki strādājis tikai ar klubiem, ko turpina darīt paralēli arī darbam ar Latvijas izlasi. Un šī Banki ir pirmā pieredze vadot Nacionālo valstsvienību. Banki kandidatūru Latvijas izlases treneram tam ieteica Kaspars Ciprus, kurš pats pie Banki savulaik spēlējis. Tik apzināta situācija Eiropā, pasaulē, atvērta veca atmiņu klade, un tā soli pa solim nonācam, ka treneris Luka Banki varētu, teiksim tā, iederēties un varētu paust tieši tās pašas vērtības, kādas mums nepieciešam Latvijas izlasē. Līdz ar to vienojāmies arī par kopēju sadarbību un nenožēlojam ne brīdi. 58 gadus vecais Itālis šajā pasaules kausā ar savu komandu spīdēja ne tikai laukumā, bet arī pēc spēles preses konferencēs, kur izcēlās ar nevienu vienu spilgtu izteicienu. Īpaši pēc mačiem izceļot, ka komandai ir jāpaliek pazemīgiem, kā arī jāiedvesmo līdzjutēji Latvijā. Our life is like this. Mūsu dzīve ir kā amerikāņu kalniņa. Visgrūtākais ir saglabāt mieru, kad atrodies virsotnē, un tāpat palikt mierīgam, kad esat apakšā, jo agri vai vēlu atkal pienāks kalni. Kas ir itāļu Banki pieskāriens šai komandai? Tāda nav, pat ne ģērbšanās stilā. Daudz uzskata, ka puiši manas dēļ ir tik eleganti. Nekā pirmajā spēlē es pat aizmirsu, ka mans rāvējs lēcējs ir atvērts, lai sniegtu jums piemēru. Trešajā spēlē saplīsi joste. Es jūtu atbildību padarīt basketbolu svarīgu. Jo nevar aizmirst, ka pēc Covid-a basketbols, tāpat kā katrs sporta veids, zaudēja daudz bērnu. Mums ir jāatved bērni atpakaļ uz sporta zālēm. Katru dienu, ko es pavadu šeit, cilvēki mani padara laimīgu. Līgums ar Banki Latvijas izlasē ir noslēgts līdz 2025. Gada Eiropas čempionāta beigām. Krišķi Kairis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.